Talsu pilsēta piedalās labdarības iniciatīvas Labie darbi.lv rīkotajā vasaras projektu konkursā, lai iegūtu finansiālu atbalstu bērnu rotaļlaukumu izveidei Avotu ielā. Patiesībā domāju, ka runa par to, vai vajadzētu vai nevajadzētu bērnu laukumu, ir gluži liekas, jo kaut kas tāds nav apspriežams. Mēs katrs nākam no savas bērnības, un lai nu ko dzīves laikā mēs aizmirstam vai neatceramies vai palaižam vējos, tad savu bērnības spēļu laukumu un savu bērnības smilšu kasti un savu bērnības šūpoles mēs atceramies pilnīgi noteikti, jo tas nav tikai izklaide, tas ir augšanas vajadzībai, jo haosu sajaukto pasauli, pasauli, kur tikai vēl veidojas, jo rotaļlaukumā bērns aug. Tas ir katram pieaugušam zināms, un tas nav īpaši ātros vārdos skaidrojams. Aug veidojas, meklē patiesību, kļūdas, nobrāž ceļgalus, ceļas atkal augšā iet tālāk. Un ļoti labi Anna Līdze ir pateikusi, ka tas ir zelts, kas bērnu dvēselē bērnībā sarit. Kad tur vēlāk nāks pa pilieniņiem klāt sudrabs, tas no jau augošu, no pieaugušu cilvēku pieredzes un zināšanām. Bet man liekas, ka tas ir tik ļoti svarīgi, lai būtu vieta, kur spēlēties, lai būtu savu bērnību smilšu kastu un savas bērnības šūpoles. Un šeit par to domājot, nāk prātā ļoti sen atpakaļ lasīt kāda skolēna pasaka. Es tajā gadā biju literāro darbu žūrijā, vērtēšanas žūrijā un puiša domraksts, kurā viņš rakstreiz dzīvoja skola, bet tā bija ļoti nopietna skola, jo tur pietrūka prieka. Un visi bērni gāja skolu tikai mācīties un tad aizslēdza skolas durvis vakarā un viņi gāja uz mājām, lai nākošā dienā atkal ietu. Un skolai bija nošikuši lūpu kaktiņi un puika uzzīmējas klāt, kāda izskatījās skola. Un man šķiet, mums nevajag dzīvot tā, lai kāds varētu rakstīt domrakstā, ka Talsi ir tik ļoti nopietna pilsēta, kurā īsti nepietiek vieta bērniem, un mums vajag līksni, prieku, un to arī viens nieka, nu, bērnu atpūtas vietiņa, bērnu atpūtas laukumus var dot, un ir tāds sens. Vakar ienāca prātā, ka es taču kādreiz mācēju, bet tagad droši vien esmu aizmirsusi. Lemoņu vārdzemnieku dzejolis, kamēr puika vēl vaļām, kamēr nav aizsēdzies ciet, viņa zaļajā zonā kaut vienu pieneni iestādiet. Jo vēlāk aizslēgsies un akmenī atrast durvis būs grūtāk. Tāpēc pilnīgi noteikti ir neapspriežam, ka mums vajag katrā vietā, katrā zaļā laukumā, ko domāt ne tikai par mums lielajiem, gudrajiem, pieaugušajiem, bet tieši par bērniem, lai viņiem būtu vieta, kur meklēt savu pasauli, kur augt. Un lai mēs tik bieži paši lielie varētu neteikt, ka viņš jau visu dienu pavada pie datoru vai klipinot telefonu taustiņas. Ar spēli aug. Paldies! Vajag!